свободной жизни. Молодежь хочет отдыхать, понимаете, общаться с друг другом. О, здесь тусовочка. Нормально, Янчик. А тут Янис, помаши ручкой. Вот, ребят, что у нас сейчас в Латвии происходит. Понимаете? И уверена, что это начало. Начало. Чтобы больше музыки было, слышно было лучше. Но сзади у нас есть подтанцовка. Полиция сама ходит, смеется со всего этого, понимаете? Это абсурд. Надеюсь, что они думают, что народ все-таки не сдастся и будет отстаивать свои права. Ну, Янис пошел куда-то уже. Так. Ребятки, берегите свои ушки. Громко, с двух сторон.
молодость, да? Нет, вспомним нормальную жизнь. Надо было колонки идти в сторону повернуть. Марина, только не убегайте, я найду для других полицейских, но с этими невозможно говорить. Все нормально! Пошли нахуй это полиция! Главное не упасть. Анфиса, это не цирк. У нас так молодежь устала. До утра. Устала сидеть дома в компьютерах, что просто люди хотят жить. Понимаете? Нормальной своей молодежной жизни. Люди хотят ту жизнь вернуть, которая была когда-то. Так, покиньте, Анфиса, пожалуйста, эфир. О, это моя любимая. Хороший. Да. Вау, супер. Круг. Господин Рокс нас посетил. А что такое? Вы понимаете, насколько молодежь устала от всех этих ограничений? Нельзя их трогать. Молодежь. Правильно. А можно о нем подумать, о будущем, о нашей молодежи? Что вы предпримете? Вы всех штрафы всем вышлите? Вы понимаете, что так... Простите. Не провоцай, не толк. Не провоцай, толк. Не провоцай. Провокатор, ёбаный. Господин Рокс нас посетил, посмотрел и ушел. Сказал, что все понимает. Ничего они не понимают. Делают вид, что понимают. Все, я вернулся. Я хотел... подходил к нам. Где? Где он? Ну ты же все как всегда. Блин. Все, передал. Знаешь, что я тебе руку сказал? Ты провокатор. Thank you.
Один уже смелся. Невыносимо здесь находиться. Где Янис тут пропал? О, я поняла, где он пропал. Подойдем руку. Ну, что, иди. Только так, Каспар, не нарывайся, пожалуйста. Никуда ты не пойдешь. Все. Never. Не надо. Never. Ой. Нет, не надо. Ну, это кошмар. Arī Rīgas domē nav jāprasa atļauja, ir jāpiesaka satversmes trešais pants. Apreiz, jūs jau mīlat interpretēt viņu. Mēs neesam celtnieks. Celtnieks neinterpretē. Celtnieks, kas ir rakstīts melns uz baltu. Tur tikai melns uz baltu rakstīts. Jā, jūs to nedrīkst. Kaspar, kur atliek? Ruka kungs. Jūs tur gribēt, lai jūs visu tavu... Kaspar, Kaspar metru! O, braču, čau! Tu neesi nekad nekur vainīgs, mēs zinām! Šitāds mums... Ei, jaunīši! Šitāds mums čaums! Mēs esam jūs darba devēji, jums ir jāatstāv! Mēs jūs maksājam augu! Man ir mazi, mēs jums Startautiskā departamenta priekšnieks ir likuma pārkāpējs. Es jūs aicinu situāciju. Jo tieši pār... Kāpēc jūs negribat saprast? Meli, pēdējie meli. Jūs, jums ir pierādījumi? Mums ir atbilde no nacionālās mikrobioloģijas references. Kaspar, netraucē. Ka viņi nekādus manipulācijas ar dzīvi sars politi. Vīrus nav veikus. Nu, bet tad uzrādu, lai kāds no ārstiem... Kāpēc tad referents laboratorija neko nezin par to vīrus? Kāpēc sabājām rakstot, kungam, garīgungam rakstot, lai uzrādītāji?
kaut kāds pierādījums medicīniskos par omikronu vai par covidu, vai piemēram, vai kad es tādu saistīgi ir vīrusam ar korudu, kāpēc es pusēju? Jūs nevarat, bet jūs esat cilvēks, viņa pavēles, viņa patļautība, atbildiet uz jautājumu, kāpēc tā notiek? Jūs labāk bez zūbos, labgavas būtu mekulējis. Tā kā es esmu atvērts. Pasakiet par lūdzu lietu, kurās Rupa kungs ir tūkoši tieši konkrēt jautājumu, jā? Mēs maksājam par visu, pa atkritumiem, pa ēdienu, par medicīnu. Mēs maksājam par visu, tāpēc, ka kāpēc tā dīvainam, tagad vakcīnu pavēlu visiem tiem kuriem. Так, мальчики, погодите. Можно мне вопрос к господину Руксу? Я 25 числа февраля подала заявление на то, чтобы проверили больницу Гализерс. Почему мне не ответили? Почему пересылаются эти заявления о проверке внутренней работы больницы куда-то в какие-то инспекции, которые вообще отношения не имеют к больницам? А кто проверяет статистику, которую дают, господин Рукс? Кто проверяет ту статистику, которую пишут в СМИ? Маска сводит административные следы, не все? Капец, вы подготовили А kāpēc jūs negribat mani pieņemt, lai pārliecinātos, ka Māris Geida, starptautiskā departamenta vadītājs policijas, ir likuma pārkāpējs? Kā varēja man izdot kriminālu vajāšanai Vācijai uz anulētu Latvijas pamatu, ko Eiropas tiesas lēmumu tika anulēts? No, kā tad man izdeva? Nebija spēkā, viņš tika anulēts 27. maijā, pagaidi. 27. maijā viņš tika anulēts. A man izdeva kad? 6. septembrī. Jūs noteikti varat iesniegt iesniegumu pasūtīt. Es iesniedzu iesniegumu Ogres policijā, tāpēc, ka es esmu deklarēts Ogrē. Par prokuroru Viļuma nelikumīgām darbībām. Kāds tas sakars policijai? A, kas tad izmeklē kriminālu noziegumus? Privāta persona izrādās. Prokurors kā policijas? Jā, viņiem vajadzēja nosūtītais piekredīgs. Prokuroram Viļumam izrādās pēc piekritības. Un prokurors Viļums pats izskatīja. Un vēl vairāk var pateikt. Visi Latvijas pilsoņi, ko pārklausieties līdz galam. Visi Latvijas pilsoņi, kas ir izdoti Krīmā. Bet kāpēc jūs drīkstat neievērot? Jā, jautājums. Pagaidām, precīzi jautājums. Izlasiet Eiropas tiesas lēmumu. Numurs C, domas vītra, 477, 07, tur ir 16. gads, 10. novembris. Un tur ir teikts, ka tiesu iestāde ir autonoms jēdziens, ko nevar paplašināt. A kas pie mums pieņem lēmumus par izdošanu? Ģenerāla prokuratūra. Kāds sakars ģenerāla prokuratūrai tiesai? Nekāda. Прокомментируйте вечеринку Ритинша. Почему там все собрались без масок? Ритинь, сагайдная. Кто-то получил какой-то административный штраф или какой-то... Почему игнорируют? Mēs runājam ar pirmo reizi radusies iespēju parunāt ar valsts policijas priekšnieku. Kur es cienu? Vēl joprojām es jau cienu jūs. Es jau sveicinu visu. Pirmām kārtām koncentrēties un fokusēties uz to, kas tomēr tās atlīšanās. Labi, okei. Nu, beidz. Paga. Nedod Dievs ir saslīt. Tiešām. Es divus gadus. Nē, esmu, paldies Dievam, slimojis. Ni vādnoj stranē nebūl vīdzīlien etat vīrus. O čom vi gavarīce? Tātad, lūdzu, saicin, viss izbeidz pulcēties. Nesanāks. Laša kungu. Raumīšu kundu, viss stāvēt. Mēs nepulcējamies, mēs staigājam. Mēs staigājam. A, kāpēc jūs varat pulcēties, mēs nevaram pulcēties? Mums kaut kā... Mēs arī staigājamies. Mēs arī pildām dienas pienākumu. Pagaidiet, konkrēts jautājums. Jūs pierādīsiet visu atversmi? Jūs jau nevarat... Savu darbību tiesisko pamatu. Paga, nē, tas ir svarīgākais jautājums. Tiesisko pamatu arī pierādīju. Man patversmi tiesisko pamatu jāpierādīju. Kā nu? Jūs esat valsts
policijas priekšnieks. Ceturtais pants, policijas priekšnieks. Jūs esat mūsu valsts aizstāvis, jūs aizstāviet mūsu cilvēku tiesības, jūs aizstāviet mūsu cilvēku skatājumu. Nu, pagaidi, ceturtais pants. Labi. Tā. Ceturtais pants, tiesiskais pamats, sātvērs. Kur viņi ir? Jā. Kur viņi ir? Es parasti skatos viņu. Kur ir sātvērs? Mēs runājam dažādās dimensijās. Mēs nerunājam, mēs tieši konkrēti jautājums saknēs. Mēs saknēs izmeklējam to, kāpēc šobrīd notiek. Mēs saknēs, pagaidi, mēs saknēs pārbaldam, kāpēc notiek diskriminācija. Likums 6. 7. pants, jūs uzliek pienākumu pierādīt. Ruka kungs, jūs neizdenāsiet mūsu. Es jums varu vērēt, neizdenāsiet. Mēs nedenājam. Es teicu, ceturtais pants. Likums par policiju, ceturtais pants. Latvijā nav tikai satversmes, bet tieskais pamats. Satversmes. Tieskais pamats. Tā nav tuši. Tie arī ir jāierāda. Jā, ir kaut kāds pagaidiet. Kur ir satversmes? Vaša kungs, klausieties, svērēties. Ja celtnieks sāk satversmes lasīt, tad arī rodās interpretācijas, kā jūs izpratējat. Jūs vienīgais interpretējat no sākuma atbildes. Jums nav atbildes, jūs mūkiet. Būs jums pieprats. Vara pieder tautai. Nevis Kariņam. Kur jūs aizstāviet? Nav šaubu, kur tu jūs mūs. Mums būtu jūs jādzenā, nevis mums jūs mums. Likums nezinu, no kura gala no aplakas nokstu jāprāt. Нашей стране даже нету пандемии, не было объявлено официально. Когда исследовали пандемию? Да он хуйню несет. Больной человек. Когда исследовали Латвия пандемию? Официально. Официально. Когда исследовали пандемию Латвия? Упс, никак. Ну вот вы не знаете, и все, что вы делаете, все эти рекоми, нет вообще никакого основания. Понимаете? Понимаете? Mēs saknēs meklējam, kāpēc notiek šodien genocīts. Jūs pārkāpjat likuma rokas. Mēs saknēs meklējam, kāpēc notiek genocīts, un mēs atradām. Bet tad novēršiet viņu lūdzu. Nu, tad novērš. Jūs taču pats smaidiet, jūs pats apzināties. Mēs saknēs meklējam, kāpēc notiek genocīts. Tas ir tas, kas patreiz notiek no jūsu puses. Tauta apvienošana. Kā ne? Kāpēc jūs neatļauties pulsēties? Beidziet pārkārt likumus. Jūs terorizējiet cilvēks ar savām sirēnām. Mēs arī no jums nebaidamies. Mēs no noziedzniekiem nebaidamies. Marina, drīkst atbildēties ar jums? Jā, protams. Jā, super. Es jūs atbalstu visajā. Paldies. Marina, ja šeit padaidu, tā? Tā, nekudā neubigāt. Viss ar tuālietu.